Latvijai steidzīgi vajadzīga stratēģija lasīt prasmes veicināšanai, pauduši eksperti. Un lūk kāpēc. Viena mērogli ir centralizēto eksāmenu rezultāti latviešu valodā. Šogad kā 9. tā 12. Klašu beidzēju vidējais sniegums svārstās ap 50%. Līdzīga aina paveras starptautiskos reitingos, piemēram, 2018. Gadā veiktajā PISA pētījumā, kurā vērtēta 15 gadīgu skolēnu lasīt prasme, matemātikas un dabas zinātņu prasme secināts, ka tieši lasīt prasme esam visvājākie. Tur esam zem OECD valstu vidējā rādītāja. Bet salīdzinoši jaunākā pētījumā, kurā vērtēta sākuma skolēnu lasīt prasme secināts, ka Latvija noslīdējusi uz 23. Vietu 56. Sešu valstu konkurencē, iepriekš ieņemot salīdzinoši augstāku 11. Vietu. Ja mums ir darīšana ar 6% bērnu, kas neprot lasīt, tad es gribētu zināt, kas nopelnīs lielai pensionāru armijai pensijas. Es domāju, ka tas ir ļoti katastrofāls rādītājs, ja mēs nereaģēsim tūlīt, tā kā to dara visas valstis, bet, piemēram, 2000. Gadā Vācijai. Bija ļoti slikti lasīšu prasmes pētījuma rezultāti. Viņi uzreiz ieskandināja pa visu valsti PISA šoku. Rīgā šodien kopā sanāca Eiropas grāmatniecības nozares līderi, lai dalītos savu valstu pieredzē. Viens no veiksmes stāstiem Eiropā ir Polija. Eurostat dati par to, cik daudz laika iedzīvotāji velta katru dienu lasīšanai, rāda, ka Polija Eiropā dala otro vietu ar Somiju uzreiz aiz Igaunijas. Poļi katru dienu lasa vidēji 12 minūtes. Un PISA pētījumā Polijai ir vieni no augstākajiem rezultātiem. Mēs organizējām kampaņas, kurās pašvaldību priekšsēdētāji rādīja piemēru, cik lasīšana ir svarīga. Tās bija vairākas programmas, ar kurām mēs īpaši iedrošinājām lasīt vairāk, bet tam ir nepieciešams atbalsts augstākajā politiskajā līmenī un likumsakarīgi, tas ir arī finanšu investīcijas. Izglītības un zinātnes ministrijā sola iepazīties ar ārvalstu pieredzi un detalizētu mūsu skolēnu zināšanu izvērtējumu. Ko darīt tā ilgtermiņā, es domāju, ļoti precīzi formula mums šodien nav, bet tāpat laikā mēs šo mācību gadu esam definējuši par tekstpratības lasīt prasmes mācību gadu, kurās mēs aicinām skolas un pedagogus tiešām ļoti aktīvi plānot savas latviešu valodas literatūras stundas. Varbūt skola var lemt par kādu konkursu, kuras ietveros bērnus var arī mudināt uz lasīt prasmi. Pat laban norit vēl nebija pētījums OECD valstīs, kurā pirmo reizi vērtē pieaugušo lasīt prasmi. Vita Anstrate, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.